Can we stand and pray, please? Varam piezelties kājās un lūgti. Jesus, we thank you once again. Thank Jēzu, you for your vēlreiz pasakamies Tev, paldies, ka Tu mūs jau sveitī. Thank you, Lord, that you say you build your church. Paldies, Kungs, ka Tu cel savu draudzi. And the gates of hell shall not prevail against Un Elles vārti Tavu draudzi neuzvarēs. We pray for your help. Mēs lūdzam pēc Savas palīdzības. We pray for your leading. Mēs lūdzam, lai Tu mūs vādi. We pray for your guidance. Mēs lūdzam, lai Tu rādi mums ceļu. Let your kingdom come. Lai Tava valstība nāk. Thank you for your great grace and mercy. Paldies Tev par Tavu vareno žēlastību un labestību. In Jesus' name. Jēzus vārdā mēs to lūdzam. Amen. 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 God bless you. Take your seats. Lai Dievs jūs sveitī, varat apsēsties. Now this session, šajā stundā, mēs runāsim par loyalty and disloyalty. Tātad lojalitāte un nelojalitāte, uzticību un neusticību. Tā latviski būs. That is being faithful in the ministry and in the church. Kad esi uzticams savā kalpošanā un uzticams savai draudzē. Now very often bieži vien in a lot of ministries daudzās kalpošanās or even naturally pat dabīgi You would choose talented people. Tu izvēlēsies talentīgus cilvēkus. Or gifted people. Vai apdāvinātus cilvēkus. Or people who appear impressive. Vai tie cilvēki, nu, kuri ir prasmīgi. Now these are more of the natural choices. Tās ir tās dabīgās izvēles. Is that who is talented? Tad kurš ir talentīgs? Who is gifted? Kurš ir apdāvināts? Who is friendly? Kurš ir draudzīgs? Who is nice? Kurš ir jauks? Who is smiling? Kurš ir smaidīgs? Who looks nice? Kurš labi izskatās? Now these are the natural choices that somebody would make. Tās ir dabīgās izvēles, ko parasti cilvēks izvēlās. But let's use the Bible. Bet izmantosim Bībeli. And you discover the Bible says in 1 Corinthians chapter 4 and verse 2. 1. Korintiešiem 4:2 ir teikts, it says that moreover it is required in stewards that a man be found faithful. Ka visvairāk no vadītāja tad prasa, ka viņš ir uzticams, jeb uzticīgs. In other words, citiem vārdiem sakot, the real quality or qualification of a minister in the house of God. Kad patiesā rakstura īpašība, kurā ir jābūt kalpotājam draudzē, it's not his talent. Tas nav viņa talents. It's not his gift. Tā nav viņa dāvana. It's not his personality. Tā nav viņa personība. It's not his looks. Tas nav cik labi vai nelabi viņš izskatās. But it is whether he is faithful or not. Vai galvenā lieta ir, vai viņš ir uzticīgs vai nav uzticīgs. Mind you, Lucifer was very gifted. Saprotiet, Lucifers bija ļoti apdāvināts. Very talented. Ļoti talentīgs. Beautiful. Brīnišķīgs. Attractive. Ļoti skaists, pievilcīgs. When you see the descriptions of Lucifer in the Bible, kad tu redzi, kādā veidā Bībelē tiek aprakstīts Lucifers. Morning star. Rīta zvaigzne. Music in him. Mūzika iekš viņa. The tabrets. Visas šīs skaņas, kas nāk. The carbuncles. Un visas šīs tauru skaņas, visas drēbes. The precious stones. Visi šie dārgakmeņi. He saw it all. Viņš viss skaistums bija viņā iekļauts. He experienced it all. Viņš visu bija piedzīvojis. He was beautifully created. Viņš bija brīnišķīgi radīts. That is Lucifer. Tas bija Lucifers. That Lucifer, he was made. Viņš bija radīts with gifts. Ar dāvanām. Abilities. Ar spējām. If you like riches. Viņš bija ar bagātībām. I mean he's seen and had it. Viņš, ko redzēja, viņam viss piederēja. But today he's Satan. Bet šodien viņš ir kļūst par Sātanu. He's the cause of all rifts, all wars, all battles, all difficulties, all divisions, all church breakups. Viņš ir vainīgs visos karos, visās bēdās, visās draudzu šķelšanās. Because he couldn't stay faithful. Jo viņš nespēja palikt uzticams. He couldn't stay loyal. Viņš nevarēja palikt lojāls. He forgot that he was created. Viņš aizmirsa, ka viņu kāds bija radījis. He forgot that he was made. Viņš aizmirsa, ka viņš bija veidots. And you see, sometimes that's what we see. That's what we see in life today. Un to mēs arī redzam mūsu dzīvē šodien.
You see people who forget who appointed them. Kad cilvēki aizmirst tos cilvēkus, kuri viņus ielika šajā pozīcijā, šajā amatā. You see people who forget who those who gave them the opportunity. Un jūs redzat, ka šie cilvēki bieži vien aizmirst tos cilvēkus, kuri deva viņiem šo iespēju kļūt par tādiem. You see people who forget how they became who they are today. Jūs redzat cilvēki, kuri aizmirst to ceļu, kādā veidā viņi kļuva, kas viņi tagad ir. That is Lucifer. Tāds arī bija Lucifers. That is Judas. Tas ir Jūdas gars. That is Joab. Excuse me. That is Joab. Tas ir Joabs. Now all these people. Visi šie cilvēki. Had gifts. Viņiem bija dāvanas. Had abilities. Viņiem bija spējas. Very impressive. Ļoti iespaidīgi. But they were not faithful. Bet viņi nebija uzticīgi. They were not loyal. Viņi nebija lojāli. They couldn't stay. Viņi nevarēja palikt. They couldn't stay faithful. Viņi nevarēja palikt uzticami. To the person. Tam cilvēkam. Or the institution. Vai tai institūcijai. That made them important. Kas padarīja viņus par svarīgiem. They couldn't stay. Viņi nevarēja palikt. That's what the scripture is saying. Jo tāpēc arī svētos rakstos ir teikts. That the main qualification. Ka galvenā rakstura iezīme. Of a minister. Kalpotājam. Is not his gift. Nav viņa dāvana. Or his talent. Vai viņa talents. But faithfulness. Bet uzticamība. Faithfulness. Ka viņš ir uzticams. Faithfulness. Uzticams. Is it without faithfulness? Bez uzticības. You can't even have a large church. Tu pat nevar būt liela draudze. Because the people who stand by you. Jo tie cilvēki, kas stāvēs tev līdzās. Sharing in your anointing. Kuri dalās tavā svaidījumā. Sharing in your gift. Dalās tavā dāvanā. Sharing in your abilities. Dalās tavā spējā. Sharing in the grace that God has put on you. Dalās tajā žēlstībā, ko Dievs tev ir devis. Will one day think that they are as good as you. Vienu dienu sāks domāt, ka viņi ir tikpat labi kā tu. Will one day think that they are better than you. Un vienu dienu pat domās, ka viņi ir labāki kļuvuši par tevi. And then they break the church up. Un tad viņi sāk ienest draudzē šķelšanās. And then they split the church up. Un tad viņi sadala draudzi. That is how come we find ourselves with a lot more smaller churches. Un tāpēc šodien mēs redzam, ka pasaulē ir ļoti daudz maziņu draudzīšu. Than large and growing churches. Un nav tik daudz lielu un augošu draudžu. Because everybody feels good. Jo visi labi jūtās. And people forget. Un cilvēki aizmirst. They forget that they were appointed. Aizmirst, ka kāds viņus bija nozīmējis šiem amatam. Is it by the grace of God? Bet caur Dieva žēlstību. We have about 3,000 churches. Mums ir kaut kur 3,000 draudžu. In 89 countries. 89 valstīs. Now, how can that be done? Kādā veidā tas varēja notikt? Unless the founder. Ja mūsu dibinātājs. Unless our pastor. Ja ne mūsu mācītājs. Unless our father in this ministry. Ja mūsu tēvs mūsu šajā kalpošanā. Bishop Doug Howard Mills. Bīskaps Doug Howard Mills. Has faithful sons and daughters. Kuram arī ir uzticīgi dēli un meitas. If he didn't have faithful sons and daughters. Ja viņam nebūtu šo uzticīgo dēlu un meitu. There'll be no expansion. Nebūtu nekādas izaugsmes. Because when people are sent. Kad cilvēkus kaut kur nosūta. They forget that they were sent. Un kad viņi aizmirst, ka kāds viņus tur ir sūtījis. When people are set up. Kad cilvēkus ieliek kaut kādā stāvoklī. They forget that they were set up. Un kad viņi aizmirst, ka kāds viņam palīdzējis ieņemt šo amatu. You see, I was sent to England. Saprotat, mūsu šie dēli, kas ir nosūtīti Anglijā. I was in Accra, in Ghana. Un tie cilvēki, kas tagad ir Ghana. And he sent me to England. Viņš mani no Ghana sūtīja uz Angliju. That he believes not me. Viņš ticēja, nevis es. He believes that God wants him to start a church in England. Viņš ticēja, ka Dievs vēlās, lai viņš sāk savu kalpošanu draudzi Anglijā. I have never had a dream about a church in England. Man tajā laikā pat nebija sapņu un doma par Angliju. I've never had a vision to have a church in England before. Man nebija redzējums no Dieva, ka man vajag atklāt draudzi Anglijā. I am there because of the vision God gave to him. Es esmu tur tāpēc dēļ tā redzējuma, ko Dievs deva manam mācītājam. I have to always remember. Man vienmēr ir jāatcerās. Even though the people there.
Pat neskatoties to, ka cilvēki tur pastor, mani tagad sauc par mācītāju, bishop, sauc mani tur par bīskapu, preach, viņi saka, mēs saņemam svētību no tavies prediķiem. Bet man ir vienmēr jāatrās, kā es pats nokļu Anglijā. Forget, jo tad, kad tu sāksi aizmirst, tad tu sāksi justies, kā ka tas ir par no taviem nopelniem. It is by you. Tu pats to nopelnīji. But I was sent there. Bet saproti, mani tur aizsūtīja. He sent me there. Viņš mani tur nosūtīja. May 1993. 1993. Gada maijā. 26 years ago. 26 gadus atpakaļ. He sent me there. Viņš mani tur sūtīja. And officiated my wedding there. Un tur viņš novadīja arī manas kāzas. I got married 26 years ago. Un 26 gadus atpakaļ es precējos. Hallelujah. Hallelujah. 26 years ago he came. 26 gadus atpakaļ viņš atbrauca. Started the church. Sāka draudzi. Officiated my wedding. Salaulāja mani. Established me. Tur ielika mani kalpošanā. Blessed me. Svētīja mani. And said that to the work of God. Un saku, un turpini darīt Dieva darbu. Is it 26 years later? Saprot, 26 gadi vēlāk. I have to remember. Man vienmēr ir jāatcerās. That this is my father. Ka viņš ir mans tēvs. This is the one who sent me. Viņš ir tas, kas man tur sūtīja. I shouldn't develop ideas. Protams, man galvā nāks domas. That because the church is growing. Draudze aug tādēļ, kā? Because the church is working. Jo draudze taču darbojas, tāpēc. Because there are a lot of people there. Jo tik daudz tur cilvēku tagad ir. So I am the main person. Es taču esmu galvenais Anglijā. You see, with that I am disqualified. Ar šādu domu esmu diskvalificēts. This is what disqualifies people. Un tādā veidā tas ienes cilvēku dzīvē diskvalifikāciju. From becoming anointed. Kad tu kļūsi svaidīts. From having a place in the ministry. Kad tev ir kāda vieta kalpošanā. Here I am. Jā, šeit es esmu. 26 years later. Pēc 26 gadiem. By the grace of God. Caur Dieva žēlastību. All the churches we have there. Visas tās draudzes un baznīcas, kas mums tur ir. All the branches. Visas tur mūsu filiālis. Thousands of members. Tūkstošiem locekļu. I have become a partaker. Es kļuvu līdzdalībnieks. Of the grace on his life. Tai žēlastībai, kas ir pār viņa dzīvi. Of the anointing on his life. Tam svaidījumam, kas ir pār viņa dzīvi. Today when you see me, šodien, kad tu redzi mani, you will clap for me. Tu aplaudēsi man. You will say I am anointed. Tu teisi, ka es esmu svētīts. You will say when I preach you are blessed. Un tu teisi, no taviem sprediķiem es esmu svētīts. But it's a result of years of faithfulness. Bet tas ir gadi, kas gāja un es paliku šajos gados uzticams. Years of faithfulness. Gadiem esmu palicis uzticams. So I'm explaining to you. Es gribu jums paskaidrot. That a faithful person. Ka uzticīgs cilvēks doesn't become demoted. Viņš nekļūst tā kā, down. Viņš nekļūst tā kā nospiesis, nomāk, kaut kā zemāks, mazsvarīgāks. A faithful person doesn't lose anything. Uzticīgs cilvēks, viņš būtībā neko nezaudē. Somebody who remembers who his father is. Tas, kurš atcerās, kas ir viņa tēvs. Someone who remembers who appointed him. Un kurš saprot un apzinās, kas viņu ir nolicis šajā vietā. Someone who acknowledges his pastor. Kurš atzīst savu mācītāju. He doesn't lose anything. Viņš neko nezaudē ar to. I'm rather a better person. Es pat kļūstu labāks cilvēks. I'm better than those who broke away. Esmu labāks nekā tie, kuri sacēlās un aizgāja. I'm better than those who ran off. Esmu labāks nekā tie, kuri aizmuka. I'm better than those who fought their fathers and those who appointed them. Esmu labāks nekā tie, kuri cīnījās pret saviem tēviem, kuri bija ielikuši viņus kādā pozīcijā. I am in a better position than them. Esmu labākā stāvoklī nekā viņi. In any way you look at it. Vienalga, kā tu skatītos šo lietu. I am in a better position. Esmu labākā stāvoklī. God has blessed me. Un Dievs ir mani svētījis. God has anointed me. Dievs ir mani svaidījis. God has kept me. Dievs ir mani paturējis. God has given me church growth. Dievs man devis, ka mana draudze aug. By being faithful. Tāpēc, ka esmu palicis uzticīgs. The Bible says in Proverbs chapter 28 and verse 20. 28. Nodaļā, Salmu pamācies 20. Pantā ir teikts. It says that a faithful man shall abound with blessings. Kad uzticamam cilvēkam dzīve būs pilna ar svētībām. In other words, a faithful person will have a lot of blessings. Tad saprotiet, cilvēkam, kas paliek uzticīgs, tam dzīvē būs daudz svētību.
I have a lot of blessings in my life. Man ir daudz svētību manā dzīvē. Because I remain faithful to my pastor. Jo es palieku uzticīgs manam mācītājam. I'm not specially gifted in anything. Es neesmu kaut kā īpaši apdāvināts. I don't have any special talent. Man nav kaut kādu īpašu talentu. But what I have is what the Bible says I should have. Bet tas, kas man ir tas, par ko ir teikts Bīblē, kas man, kam man ir jābūt. That is be faithful. Tas ir vienkārši, ka man ir šī uzticamība. It is required in stewards. Un ka tas tiek prasīts no vadītājiem. That a man be found faithful. Ka kalpotājs ir uzticīgs. It is required in stewards. Tā ir prasība. That a man be found faithful. Ka kalpotājs, Dieva kalpotājs ir uzticīgs cilvēks. Faithfulness takes you higher. Uzticamība būt, ka tu esi uzticīgs, tas tev paceļ augstākā līmenī. It takes you high and high. Tas paceļ tev augstāk un augstāk. You walk in anointings. Tu saņem daudz lielāku svaidījumu. I can't say I'm not walking an anointing. Es nesaku, negribu teikt, ka es darbojos un kalpoju bez svaidījuma. I can't say I'm not anointed. Es negribu teikt, ka es neesmu svaidīts. I can't say that. Es to nevaru teikt. Because it takes anointing to do what I'm doing. Jo svaidījums ir tā lieta, kas palīdz man darīt to, ko es daru. But it has come as a result of staying faithful to the anointed person. Bet tas ir rezultāts tam, ka esmu palicis uzticīgs tam svētītajam cilvēkam, kas man ir ielicis šajā pozīcijā. It's a biblical principle. Tas ir bībelisks princips. It's a biblical requirement. Tas ir bībeliskā prasība. Be faithful. Esi uzticīgs. Be faithful. Esi uzticīgs. Be faithful. Esi uzticīgs. Be faithful. Esi uzticīgs. If you stay faithful, ja tu paliksi uzticīgs, you have the things that you've been dreaming about. Tad tev būs arī tās lietas, par kurām tu sapņo. Many people who broke off. Daudz cilvēku, kuri atkrīt. Usually after breaking away. Bieži vien tajā brīdī, kad viņi atkrīt. We don't hear of them again. Mēs vispār par viņiem vairs neko nedzirdām. They just fizzle out. Viņi tā kā izgaist. They evaporate. Viņi tā kā izgaist, tā kā tvaiks. Sometimes they rather enter into difficulties and struggles. Viņi labāk ieiet šajās grūtībās un šajās problēmās. You see them in small churches. Tu redzēsi, ka viņiem šīs mazās draudzītes ir. 12 people. 12 cilvēki. 17 people. 17 varbūt cilvēki. If only they had stayed with the man of God that God gave them. Bet ja viņi būtu palikuši ar to Dievu vīru, kuru Dievs bija ielicis viņu dzīvē. They would have been part of a blessed thing. Tad viņi būtu daļa no šīs lielās svētības, svētītās kalpošanas. And their lives and ministries would have been better. Un viņu dzīves un kalpošanas būtu bijušas labākas. If only they had stayed. Ja vienīgi viņi būtu palikuši. But you see, they followed the example of Lucifer. Bet viņi ir sekojuši Lucifera piemēram. Lucifer couldn't stay in heaven. Lucifers nevarēja paciest vairs debesis. He couldn't stay with God. Viņš vairs nevarēja paciest Dievu. He rather said, I will ascend. Viņš ka labāk, es tur celšos augšā, būšu lielāks. Look, the words of Lucifer in the Bible. Tie vārdi, ko Lucifers Bībelē teica. It's one of the amazing things anybody could say. Tā ir viena no pārsteidzošākajām lietām, ko jebkurš no cilvēkiem varētu jebkad pateikt. He said, I will be like the Most High. Es būšu tāds kā Visuvarenais. I will be like the Most High. Es būšu tāds pats kā Visuvarenais. I will ascend and be like him. Es pacelšos tik augstu un būšu kā viņš. In other words, he cannot be the only person who is called God. Viņš tādā veidā viņš gribēja pateikt, ka būs ne tikai viens viena personība, kur sauks par Dievu. I will become God. Es arī kļūšu par Dievu. I want to be God. Es gribu kļūt par Dievu. Is it that thing? Tā lieta. Is what led to him being cast down. Un tā lieta arī padarīja to, ka viņu nometa zemē. Today who is he? Šodien kas tam viņš ir? He is Satan. Viņš ir Sātans. We bind him. Mēs viņu saistām ikdienas. We curse him. Mēs viņu izdzenam. We stamp on him. Mēs kāpjam viņam virsū. We tell him clear off. Mēs sakam vācies prom. He wanted to be God. Viņš gribēja kļūt par Dievu. He's become the devil. Viņš ir kļūst par velnu. So sometimes you see in the church. Un kad tu sēdi, skaties uz viņu draudzē. In the mind of the disloyal person. Un šajā cilvēka prātā, kurš ir neusticīgs. He's saying, I want to be like the senior pastor. Es gribu būt tāds pats kā mūsu vecākais mācītājs. I will be like the senior pastor. Es būšu tāds pats kā mūsu vecākais mācītājs.
That is where they break off. Un tādā veidā viņi arī atkrīt. Because as they are breaking off. Un tad, kad viņi atkrīt. They have in their mind. Viņam ir viņu prātā. But I will also be like es arī kļūšu tikpat varens kā viņš. I'm going to be like you. Es būšu tāds kā tu. I'm also going to have a large church. Un man arī būs liela draudze. I'm also going to sit in front. Es arī sēdēšu pirmajā rindā. I'm also going to be the main pastor. Es arī būšu galvenais mācītājs reiz. People will clap for me. Un arī cilvēki man aplaudēs. People will say they are blessed when I preach. Un viņi cilvēki arī teiks, es esmu svētīts no tavas prēdiķa. That is having this regard for the anointed. Un tas ir tad, kad tu necieni svaidījumu un to cilvēku, kurš ir svaidīts tavā dzīvē. You see, when you see a man sitting in a chair like this. Un kad tu redzi cilvēku, kurš sēž šādā veidā šeit krēslā. You even have to pray for him. Tev labāk lūgt par viņu tajā laikā. You have to pray for him. Labāk sāc lūgt par viņu. Because it's not as simple as you see it. Tu, tas nav tik vienkārši, kāpēc viņš te sēž. To be called by God. Lai tu būtu un saņem šo aicinājumu no Dieva. To be chosen by God. Lai tu būtu izvēlēts no Dieva. Even to become anointed. Lai tu saņemtu svaidību. I mean the grace of God on your life. Un lai Dieva žēlstība būtu par tavu dzīvi. And then the secret battles that you fight. Un šīs slepenās cīņas, kurām viņš iet cauri. So that's when you see us pastors. Kad tu mūs skaties uz mums uz mācītājiem. We look like everything is okay. Mēs izskatāmies, ka mūsu dzīvē viss ir okay. Because sometimes we don't talk about the price we have paid. Jo bieži vien mēs nerunājam par to cenu, ko mēs personīgi maksājam. So that you don't know the price that has been paid for to have what you have. Tu nezini, kādu cenu es maksāju par to, kas man ir tagad. Maybe all you see is a hall. Viss, ko tu redzi to veselumu. Full of people. Redzi to zāli pilnu ar cilvēkiem. Lights on the stage. Tu redzi šīs gaismas uz skatuves. Pulpit. Šo smuko kanceli. Them preaching. Un tad tos prediķi. Preaching looks nice. Un prediķis ir ļoti labi izklausās. But there's a price. Bet ir cena aiz tā visa. So when you are fighting for that chair and for that seat. Un ja tu cīnies un gribi iegūt šo krēslu. You don't even have what it takes to be in that chair. Un tev varbūt pat nepietiks spēku, lai tu dabūtu to krēslu, pēc kura tu cenies. So you see, people break away. Cilvēki atkrīt. And then they discover. Un tad viņi saprot. That it is not easy. Ka nav tik vienkārši. And then because of their pride. Un dēļ viņu lepnuma. They can't come back and say sorry. Viņi nespēja atgriezties un atvainoties. They can't come back and say I was sorry, I've come back. Un viņi nevar atļauties sev pateikt, piedod, esmu atgriezies. You see, the same pride that drove them out. Un tas pats lepnums, kas lika viņiem aiziet prom. Is the same pride that keeps them out. Tas ir tas pats lepnums, kas attur viņus no nākšanas atpakaļ. And they are never able to build anything. Un viņi nespēja neko paši savā dzīvē uzsākt. They are never able to have anything. Viņiem nekā galu galā nesanāk. Is of having a large church. Viņi domāja par milzu draudzi. Being part of a large church. Ka viņa būs daļa lielas draudzes. You see, everything is little, small. Un redzi, maziņš, tādas grupiņas tur kaut kur savāc. You see, somebody said. Un kādreiz kāds cilvēks teica. He said, I'd rather be the leg of an elephant. Es labāk būšu zīloņa kāja. Than to be the head of an ant. Nekā skudras galva. He said, I'd like to be the leg of an elephant. Es labāk būšu zīloņa kāja. Than to be the head. Of a tiny ant. Nekā būt galva šim maziņajam skudriņam. But when the spirit of Lucifer takes over people. Bet kad Lucifera gars pārņem cilvēkus. They can't even think right. Viņi nespēja pareizi domāt. They would rather be the head of an ant. Viņi labāk būs skudras galva. Than to be the leg of an elephant. Nekā kāja zīlonim. The leg of the elephant can crush the ant. Sabūt, zīloņa kāja var samīt šo mazo skudru. Sometimes I look at some of these people who have broken away with their little things that they are doing. Un es redzu bieži vien skatos tiem cilvēkiem, kuri atkrituši, un viņiem ir šīs maziņās lietiņas, ko viņiem tur nodarbojas. And I look at myself and my branch that I have. Un es pastotu savu šo draudu un šo filiāli, kura man ir. And you can see that the leg of the elephant is far more blessed. Un es skatos, ka šī zīloņa kā ir daudz reiz svētīgākā nekā tur tas. I'm far more blessed by the grace of God. Esmu daudz vairāk svētīts no Dieva žēlstības. Far more blessed. Daudz reiz vairāk. Have more things. Man ir vairāk nekā viņiem. Vairāk nekā viņiem. More anointing. Vairāk svaidījumu. More grace. Vairāk Dieva žēlstības. Than the tiny little thing that you are trying to do. Bet tā maziņā lietiņa, ko tu mēģini darīt. Out of rebellion. No savas dumpības. And pride. No lepnumā. So being faithful. Esi uzticīgs. Is one of the
key things that has to be developed. Uzticība ir viena no svarīgākajām lietām, kas tev savā dzīvē ir jāattīst. In all ministers and leaders. Visiem kalpotājiem un līderiem. It has to be developed. Tā ir jāattīsta. We have to pay attention to it. Mums ir jāpievērš sava uzmanība šai lietai. Is it, if you are a singer, ja tu esi dziedātājs, it's more important to be faithful than to have a beautiful voice. Ir labāk, ka tu esi uzticīgs, nekā tev ir skaista balss. If you are a keyboardist, ja tu esi tas, kas spēlē klavieres, it's more important to be faithful than to play beautiful music. Ir labāk, ka tu esi uzticīgs, nekā tu māki smuki spēlēt. If you are a home group leader, ja tu esi mājas grupas līderis, it is more important to be faithful than to have a lot of people around you. Ir labāk, ka tu esi uzticīgs, nekā tev tavā mājas grupā ir ļoti daudz cilvēku. If you are a preacher, ja tu esi sludinātājs, it is more important to be faithful than to preach beautiful messages. Ir labāk, ka tu paliet uzticīgs, nekā tu māki lasīt smukus prediķus. You see, preachers, sludinātāji, we have to be faithful to God. Mums jābūt uzticīgiem Dievam. You have to be faithful to God. Tev jābūt uzticīgam Dievam. To God's message. Dieva vēstī. You have to be faithful to the message that God gave to us. Mums ir jābūt uzticīgiem tai vēstī, ko Dievs mums ir devis. We have to stay with the Bible. Mums ir jāpaliek ar Bībeli. We have to stay with what the Bible says. Mums ir jāpaliek uz tajā, ko Bībele saka. We have to stay with John 3:16. Mums ir jāpaliek ar Jāņa 3:16. We have to stay with the message of salvation. Mums ir jāpaliek ar šo pestīšanas vēsti. We have to stay with Luke 19:10. Mums ir jāpaliek Lūkas 19:10. We have to stay with it. Mums ir jāpaliek ar to. That this is why Jesus came. Jo tieši tāpēc Jēzus nāca. To seek and to save that which was lost. Lai meklētu un glābtu tos, kas ir pazuduši. Don't say that Jesus talked about money more than anything else. Nē, tu nemēģini man pat pateikt un iestāstīt to, ka Jēzus runāja par naudu daudz vairāk nekā par cilvēku glābšanu. Don't say that. Nemēģini pat runāt par mani ar to. Don't lie. Beidz melot reiz. Don't lie. Beidz melot. If you are broke, ja tu esi nabadzībā, and you want money, un ja tu gribi naudu, go and get a job. Ej un sāc strādāt, dabūn darbu. Go and get a job. Ej, dabūn sev darbu. Don't use the church. Neizmanto draudzi. Don't use the souls that Jesus died for. Neizmanto dēļ sava ieguvuma dvēseles, par dēļ kurām Jēzus ir miris. To tell them that Jesus talked about money more than anything else. Ja tu gribi man iesaldēt, ka Jēzus runāja par naudu daudz vairāk nekā citas lietas. I think that there are some pastors who have rather talk about money more than anything else. Es zinu, ir tādi mācītāji, kur labāk runās par finansēm nekā par citu jebkuru tēmu. And not my Jesus. Nevis par manu Jēzu viņi runā. Not my savior. Viņi nerunā par manu glābēju. Not my Lord of Lords. Viņi nerunā par manu lielo dzīves mīlestību. Not the Prince of Peace. Viņi nerunā par miera princi. I don't know what Bible you read. Es nezinu, kādu Bībeli tu lasi, vai viņi lasa. I was asking someone, what Bible do you read? Es vienreiz vienam cilvēku uzdevu, kādu Bībeli tu lasi? Which Bible did Jesus talk more about money than anything else? Kurā, which Bible is that? Kurā Bībelē tad Jēzus runāja vairāk par naudu nekā par glābšanu? Kas tā pa Bībeli? I was in his car and I was asking him. Es satiku to puisi un dzirdēju viņu un pajautāju, nu kur tev ir tādā, kur tu atradi viņu? And he was explaining. Un viņš man saka kaut ko tur skaidro. I said, I don't understand what you are saying. Es ka tu vispār neapiec, ko tu te runā. What Bible is that? Kādu, par kādu Bībeli tu te runā? I mean, when did Jesus talk more about money? Kurā vietā tad Jēzus vairāk par naudu runāja? Kur? The last time I heard Jesus talking about money. Beidzamā reizē, kad es dzirdēju, kad Jēzus runāja par naudu. He said it's difficult for rich people to enter the kingdom. Ir grūti bagātiem ieiet debesu valstībā. He said it's difficult for rich people to enter the kingdom. Grūti bagātiem ieiet debesu valstībā. He said it's easier for a camel to go through the eye of a needle than a rich man to enter into the kingdom. Ir vieglāk kamielim iziet caur adatas aci nekā bagātam ieiet debesu valstībā. The last time I checked my Bible with Jesus and riches. Beidzamā reizē, kur Bībelē es lasu un atrodu, kur Jēzus un nauda tiek minēti kopā. He was rather warning rich people. Viņš brīdināja bagātos. But now pastors say, un tagad mācītājs saka, that Jesus talked more about money. Ka Jēzus ir daudz vairāk runājis par naudu. We are disqualifying ourselves with this actions. Šādā veidā mēs diskvalificējam sevi. And you see, the people who talk about money, kad cilvēki runā par naudu, are more broke than anybody else. Tad viņi patiesībā ir daudz nabadzīgāki nekā visi pārējie. Always begging for money. Vienmēr lūdz kādam naudu. Always asking for money. Vienmēr prasa kādam naudu. Always using tricks and gimmicks. Un vienmēr visādi izmanto kaut kādus trikus un kaut kādus tur viltības, lai dabūtu naudu no cilvēkiem. And they will say Jesus talked more about money. Un saka, ka Jēzus saka jādod.
Jesus talked about salvation. Jēzus runāja par pestīšanu. Jesus gave the great command. Jēzus deva lielo pavēli. He said, go into the world. Ejiet pa visu pasauli. Go into the world. Pa visu pasauli. Jerusalem. Jeruzalem. Judea. Jūdeju. Samaria. Samareju. Uttermost parts of the world. Līdz pasaules galam. And preach the gospel. Un sludiniet evaņģēliju. Jesus said, Jēzus teica, for God so loved the world. Jo tik stipri Dievs pasauli mīlēja. That he gave his only begotten. Es devu savu vienpadzimušo dēlu, that whosoever believes in lai ikviens, ka viņam tic, nepazūstu. Nepazūstu. Should not perish. Nepazūstu. This is what Jesus said. To Jēzus teica. Should not nepazūstu. Perish. People should not perish. Cilvēkiem nav jāpazūd. Nobody should go to hell. Nevienam nevajag iet uz elli. This is what Jesus said. To Jēzus teica. This is what Jesus talked to, about. Par to arī Jēzus mācīja. So if we are faithful to God, ja mēs esam uzticami Dievam, we'll say what Jesus said. Tad mēs teiksim, ko Jēzus teica. We'll preach what the Bible says. Mēs sludināsim to, ko Bībele we'll raksta. We'll not preach other things. Mēs nesludināsim citas lietas. We'll not be preaching new things. Mēs nesludināsim jaunas lietas. We'll not be using our selfish selves. Mēs neizmantojam savu patmīlību. To be talking about other things. Lai runātu par citām lietām. We'll say what Jesus said. Mēs teiksim, ko Jēzus teica. We'll preach what Jesus preached. Mēs sprediķosim to, ko Jēzus teica. So ministers have to be faithful. Tāpēc kalpotājiem ir jābūt faithful, uzticīgiem. Faithful to God. Uzticīgiem Dievam. And faithful to the message. Un uzticīgiem tai vēstī. The message. Tai vēstī. The message. Tai vēstī. We have to be faithful to the message God has given to us. Mums ir jābūt uzticīgiem tai vēstī, ko Dievs mums ir devis. That is where you see more souls. Un tad tu redzēsi, ka daudz vairāk dvēseļu saņems glābšanu. Otherwise God is not going to bless your work. Un tad Dievs svētīs arī tavu darbu. So let me share with you. Padalīšos ar jums. Principles of loyalty. Tātad uzticības principus. Principles of loyalty. Uzticības principus. Principles of loyalty. Tātad uzticības. Are you still here? Vai esat kopā vēl ar mani? Are you, you've traveled? Vai jums jau apnicis? You're here. Vēl esat kopā ar mani, jā? Sekojiet domai. Okay. Nu, so principles of loyalty. Tātad šīs lojalitātes ir uzticības principi. You see, because loyalty now has to be taught in the church. Tāpēc mums ir jāmāca par uzticību draudzē. For the church to be large. Lai draudze kļūtu liela. For the church to be stable. Lai draudze kļūtu stabila. For the church to concentrate on soul winning. Lai draudze sāktu fokusēties uz dvēseli iekarošanu. We have to teach loyalty. Mums ir jāmāca lojalitāte. So when Satan is speaking to somebody in the church. Kad Sādans mēģinās kādu uz kādu draudzē runāt. You will know that no, this is the voice of Satan. Tu uzreiz zināsi, ka tā ir velna balss. Because without the teaching. Jo bez mācības. People develop all sorts of ideas. Tad cilvēki sevi attīsta dažādu veidu domu. And do all sorts of things. Un dara dažāda veida lietas. Hallelujah. Hallelujah. So principle number one. Pirmais princips. Is that a loyal person exposes wrongdoers to the leadership. Kad lojāls, uzticīgs cilvēks, viņš pastāsta savai draudzes vadībai par neuzticīgiem cilvēkiem. Par cilvēkiem, kas dara nepareizas lietas. 1 Corinthians chapter 5 and verse 1. 1 Korintiešiem 5, pirmais pants. 5-1? Yeah, 5-1. 1. Korintiešiem 5:1 stāsta par netiklību jūsu starpā un vēl par tādu, kāda nav sastumana pat pagānu starpā, tur kāds dzīvo ar savu tēvu sievu. Is it there are wrongdoers everywhere? Ir vienmēr tie cilvēki, kas dara nelabas, nelāgas lietas. So where there's loyalty, kur ir uzticība, and where there's a loyal person, un kur ir šis lojālais cilvēks, he will report to the leadership that there is someone who is planning something evil. Viņš vienmēr pateiks vadībai par to cilvēku, kurš kaut ko slepeni plāno pret viņiem. He will report that there's somebody in the church who hasn't got a good mind about the church. Un viņš pastāstīt, ka ir kāds draudzē cilvēks, kuram ir nelāgas domas par draudzi. That is what this passage is teaching. Un šajā rakstītā arī par to mums māca. It is reported commonly that there is fornication in the church. Stāsta par netiklību jūsu starpā. Is it everything is not known by word of knowledge? Ne visas lietas tiek atklātas caur atziņas vārdu. Or by a vision. Vai caur vīziju. There are some things that you can know. Ir dažas lietas, kur tu vari zināt. But I'll tell you not many things. Bet ne pārāk daudz lietas varēs uzzināt.
Paul didn't discover that there's fornication in the church by word of knowledge. Pāvils neatklāja, ka draudzē ir netiklība, ka viņš saņēma atziņas vārdu no Dieva. It was reported. Viņam kāds to pastāstīja. Somebody came to say it. Kāds atnāca viņam pateica. That there is a lot of fornication in the church. Ir ļoti daudz netiklību draudzē. That is how he could able to preach against it. Un tādā veidā viņš spēja runāt pret to lietu. Teach against it. Un mācīt pret šo lietu. Address that problem. Un uzrunāt šo problēmu. Otherwise he wouldn't know. Savādākā veidā viņš pat nezinātu. He would not know. Viņš nezinātu. If there are no loyal people around. Ja nav apkārt šo uzticamo cilvēku. You won't know about some things. Tu pat neuzinās, ka tādas lietas notiek. People will be misbehaving around. Un cilvēki vienkārši tur nepareizi uzvedīsies un tā turpinās dzīvot. And you wouldn't know. Un tu pat nezinās, ka tas notiek. Because sometimes it is difficult to even see and notice who is doing what. Jo bieži vien ir grūti pamanīt, kurš cilvēks ar ko vispār nodarbojas. So loyal people have to learn how to speak. Tad uzticīgiem cilvēkiem ir jāiemācās, kā runāt. And you shouldn't be afraid. You shouldn't be afraid because you see you have people who hate you. You have enemies. Tev nevajag baidīties, ka tu pastāsies, ka tev uzreiz būs ienaidnieki, cilvēki, kuri tev sāks ienīst. But a loyal person is not afraid of making enemies. Bet uzticams cilvēks, viņam vienalga, ka viņam būs šie ienaidnieki. He's not afraid. It doesn't affect him. Viņš nebaidās, tas viņu neietekmē. If you remember Joseph. Ja tu atceries Jāzepu. He reported his brothers to their father. Viņš pastāstīja par saviem brāļiem savam tēvam. And that's how his brothers hated him. Un tāpēc viņa brāļi viņu neieredzēja. And they sold him. Viņu pārdeva. They actually wanted to kill him. Patiesībā viņi gribēja viņu nogalināt. Because they felt that anything that happens here, he goes to tell our father. Tāpēc, ka visu, ko viņi darīja, viņš gāja un visu laiku stāstīja tēvam. But Joseph was a loyal person. Bet Jāzeps bija lojāls cilvēks. So he reported things to his father. Viņš visu gāja un stāstīja tētim. So a loyal person shouldn't be afraid of being hated or having enemies. Tad uzticamam cilvēkam nevajag baidīties, ka būs ienīdēji pret viņu. You should still be loyal to the leadership. Tev tomēr ir jāpaliek uzticīgam tavai draudzes vadībai. When you hear somebody is trying to break away, kad tu dziri, ka kāds grib atkrist, you have to report it to the leadership. Tev ir jāpasaka savai draudzes vadībai. You have to report it to the pastor. Tev ir jāpasaka mācītājam. Don't just sit there and watch it happen. Nesēdi vienkārši malā un skaties, kā tas notiek. Rise up and fight to defend the church. Celies un aizstāvi savu draudzi. Rise up and fight to protect the church. Celies augšā un aizstāvi savu draudzi. Don't sit there and watch people split the church. Nesēdi un neskaties, kā cilvēki ienes šķelšanās tavā draudzē. As soon as you hear of it, report it. Tikko kā sadzirdi, tā uzreiz pastāsti. Principle number two. Otrais princips. A murmurer is a disloyal person. Cilvēks, kurš kurnu visu laiku ir neusticīgs cilvēks. A murmurer is a disloyal person. Kurnētājs ir neusticīgs cilvēks. Philippians 2:14. Filipiešiem 2:4. Do all things without murmurings and disputings. Tātad Filipiešiem 2:14. Dariet visu bez kurnēšanas un šaubīšanās. Everything must be done without murmuring. Visu, ko tu dari, dari bez kurnēšanas. What is murmuring? Kas ir kurnēšana? Murmuring is undertone speaking. Kurnēšana ir tā, ka tu bubini pie sevis. When you are speaking, but the person you are speaking about can't hear you. Tas ir tā lieta, ka tu runā par kādu cilvēku, un tas cilvēks nesadzird tos vārdus, ko tu viņu saki. When you are making comments, but you don't want the person you are making the comments about to hear what you are saying. Kad tu dziri, ka kāds cilvēks runā, tu pie sevis izdari šos komentārus, pie sevis bubini, viņš, un šis cilvēks nedzird, ko tu riktīgi tu nokomentēji. So there's memories. Viņš tev kurni, mērba bubina, tur. He's like, you're making noise, you're speaking, but you don't want the person to hear. Jā, bet tu, viņš runā, tu arī kā bubini pie sevis, bet tu negribi, lai viņš sadzird to tavu bubināšanu. Pastor says, let's come to church early. Un viņš saka, mācītājs saka, nāksim agri rīt no rīta uz draudzi. Everybody should be in church at 8 o'clock. Visiem jābūt draudzi 8 no rīta. And you don't like it. A tev nepatīk. And instead of asking questions, lai uzdotu jautājumu, mācītāji, you turn to your friend. Tu pagriezi pie savu draugu.
That's a disloyal person. Tas ir neusticīgs cilvēks. Because a loyal person will ask questions. Jo uzticīgs cilvēks uzdos jautājumu. When a loyal person doesn't understand something, he will put up his hand. Jā, tad uzticīgs cilvēks, lojāls cilvēks kaut ko nesaprot, viņš pacels roku un pajautās par to. And he will ask a question. Viņš uzdos jautājumu. Because a loyal person will seek for clarity. Jo lojāls cilvēks, viņš meklēs lietās skaidrību. It's more like, can you explain what you are saying? Pateiks, mācītāji, ko tu domāji, kāpēc astoņos tieši jāierod? Can you help us understand what you are saying? Mācītāji, varētu paskaidrot, kāpēc mums astoņos ir jāierodas? Why do we have to come at 8 o'clock? Kāpēc astoņos, tieši astoņos? We have children. Mums ir bērni mājā. We live far. Mēs tālu dzīvojam. So can you change the time? Variet lūdzu pamainīt laiku? And then through discussion. Un caur šo dialogu. Pastor will say, okay, not 8 o'clock. Mācītājs var teikt, nu labi, ne astoņos. Maybe we should come at 9 o'clock. Labi, deviņos nāksim. It is better than murmuring. Ir labāk uzdot jautājumu nekā kurnē, bubināt. It's better than destroying a beautiful thing. Ir labāk, tas ir labāk nekā iznīcināt kaut kādu labu domu jeb ideju. By not saying your mind. Neizsakot savas domas. So a murmurer is a disloyal person. Tad bubinātājs ir nelojāls cilvēks. Because through your comments. Jo caur taviem komentām, bubināšanu. You affect other people. Tu ietekmē ar to citus cilvēkus. You make suggestions to people about things they've not thought about. Tu sāc viņiem dot padomus par tā, runāt par tādām lietām, kur cilvēks nekad vispār nav domājis. Pastor says 8 o'clock. Cilvēks saka, 8 no rīta. Maybe your friend is happy with 8 o'clock. Varbūt tavs draugs ir laimīgs ar 8. And then you go and ask your friend, what do you think about this 8 o'clock? Un tagad tu saprot, ko tu domā pats par 8? Don't you think it's too early? Tu nedomā, ka tas pārāk agri? I mean, what time will we wake up before we get here at 8? Jā, bet saprotiet, cik mums jāmošē, mums jābūt 8. You see, you are poisoning the mind tu of the person. Tu ienesi indi sava klausītāja prātā. You are corrupting the mind of the person. Tu apzod šī cilvēka domas, domāšanu. So you are a disloyal person. Tu esi nelojāls cilvēks. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. Es saku hallelujah. Principle number 3. Trešais princips. Number 3. Trešais. Disloyalty is the fruit of ignorance. Neusticība ir ignorances auglis. Ignorance. Kad tu ignorē when visu. People are ignorant, kad cilvēks sāk kaut ko ignorēt, it affects their faithfulness. Tas ietekmē viņu uzticību. So a loyal person must study history. Tātad uzticamam cilvēkam ir jāpēta vēsture. A loyal person, is it loyalty? Tad lojalitāte, uzticība. It's not a blind leap. Tā nav vienkārši tātad solis vai leciens paklo. It has nothing to do with dictatorship. Tā šī lieta, mēs neatnetam šo lietu ar dictatorship. Diktatūru, paldies. Or a tyrant. Vai kaut kādu tirāniju. You see, you don't remain faithful to somebody because you are afraid of the person. Tu nepaliec uzticīgs kādam cilvēkam, tāpēc ka tu vienkārši no viņa baidies. Rather, you remain faithful to someone because you love the person. Labāk tu paliec uzticīgs cilvēkam, tāpēc ka tu viņu mīli. Loyalty is a fruit of love. Tad lojalitāte ir mīlestības auglis. See, that's why you have to know the person. Tāpēc tev ir jāpazīst šis cilvēks. You have to study the person. Tev ir jāpēta viņa dzīve. You have to analyze the person. Tev ir jāanalizē cilvēks. So when you make your commitment, kad tu dari savu nodošanos, tu nododies šim cilvēkam. It's based on understanding and love. Tas ir balsīts uz sapratni un mīlestību. Not fear. Nevis bailēm. Fear is when you are dealing with a tyrant. Bailes ir tad, kad tu saskaries ar tiraniju. Fear is when you are dealing with a dictator. Bailes ir tad, kad tu saskaries kā tur bija diktatūru. That's why I was saying to you that a loyal person will ask questions. Tāpēc arī jums teica, ka lojāls cilvēks pacels roku un uzdos jautājumu. So you don't get loyal, you don't become loyal to someone because you are afraid of the person. Tu nekļūsti lojāls kādam cilvēkam, tāpēc ka tevi ir bailes no šī cilvēka. You become loyal to the person because you love the person and you like the person and you want to protect the person. Un tu kļūsti lojāls šim cilvēkam, tāpēc ka tu mīli šo cilvēku.
So it's not based on ignorance. Un šis nav balsīts uz ignoranci. Rather you must study the person. Tev ir jāpēta cilvēka dzīve. You must know the person. Tev ir jāpazīst šis cilvēks. You must know what the person stands for. Tev ir jāzina, kādas ir pamatvērtības šim cilvēka dzīvē. You must know what the person believes in. Tev ir jāzina, kam šis cilvēks tic. You should know what the person teaches. Tev ir jāzina šī cilvēka mācības. You should know the person's lifestyle. Tev ir jāpazīst šī cilvēka dzīve. Stils. You have to know the person to be loyal to the person. Tev ir jāiemācās, lai tu kļūtu par lojālu šim cilvēkam. Tev jāsūtē šī cilvēka dzīve. It's not blind following. Tā nav tāda akla sekošana kaut kam. It's not a blind leap into the dark. Tas nav, ka tu paklo lecējā tumsā. It is rather becoming open-minded. Tas ir tad, kad tu esi atvēris savu prātu, tu apzinies, ko In tu the dari. Book of Timothy. Timoteja grāmatā. Let's read the book of Timothy. Palcīsim Timoteja grāmatu. 2 Timothy chapter 3. 2. Timoteja 3. Nodaļa. Verse 10 and 11. 10. 11. Pants. Listen to what the scripture says. Paklausīsimies, ko Svētajos rakstos raksta. This is Paul writing to his son Timothy. Šeit Pāvils raksta savam dēlam Timotejam. He's saying to him that but thou hast fully known my doctrine, manner of life, purpose, faith, long suffering, charity, patience, persecutions, afflictions, which came unto me at Antioch, at Iconium, at Lystra, what persecutions I endured, but out of them all the Lord delivered me. Bet tu esi sekojis manai mācībai, manam dzīves veidam, manam nodomam, manai ticībai, manai pacietībai, manai mīlestībai, manai izturībai, manām vajāšanām, manām ciešanām, kas mani gaidījās Antiohijā, Ikonijā, Listrā. Šīs vajāšanas es esmu panesis, un no visām tas kungs ir mani izrāvis. So he's saying to him that you have fully known. Viņš saka šeit, ka tu pilnībā zini. You are not ignorant. Tu neignorē kādas lietas. And he's saying that number one, you know my doctrine. Viņš saka, tu pirmā lieta, saka, tu zini manu mācību. That is, you know what I teach about. Tu zini, par ko es mācu. You know what I preach about. Tu zini, par ko es sprediķoju. You know all my teachings and all my books are based on scriptures. Tu zini, ka visi mani sprediķi, visas manas grāmatas ir balstītas uz rakstiem. You know everything that I do, I give you a verse for it. Tu zini, visas lietas, ko es daru, es varu tās atbalstīt ar kādu raksta pantu. So you see, he's not just saying to Timothy. Viņš nevienkārši saka Timotejam. That be persuaded about me or be loyal to me. Esi vienkārši uzticīgs man. He's saying to him that you have fully known me. Viņš saka, tu pilnībā mani pazīsti. He's saying that you know me. Tu zini mani. You really know me. Tu patiesi zini mani. You know who I am. Tu zini, kāds es esmu. You know what I teach. Tu zini, ko es mācu. Secondly, he said, you know my manner of life. Tu zini arī manu dzīves veidu. You know my lifestyle. Tu zini manu dzīves stilu. You know what I do. Tu zini, ar ko es nodarbojos. You know what I don't do. Tu zini, ar ko es nedaru. You know how I conduct myself. Tu zini, kā es uzvedos. You know I've never taken money from you before. Tu zini, ka es nekad no tevis neesmu naudu ņēmis. I've never taken anybody's wife before. Es nekad neesmu kādam cilvēkam nozadzis sievu. I've never stolen before. Neesmu nekad zādzis. It's like you know my manner of life. Tu zini manu dzīves veidu. Is it, ladies and gentlemen? Dāmas un kungi. Understand. Saprotiet. The loyalty. Ka uzticība. Is not a blind leap into ir nav tātad leciens uz aklo kaut kādā tumsā. There are things you have to analyze. Ir kādas lietas, kas tev ir jāanalizē. If I point to you. Ja es tev parādīšu. And I say, be faithful to your pastor. Esi uzticams savam mācītājam. Be loyal to your pastor. Esi lojāls savam mācītājam. It's not a command. Tā nav pavēle. You have to be fully persuaded. Tev ir jābūt pilnīgai pārliecībai. You have been in the church. Tu esi bijis šeit draudzē. You must know his teachings. Tu zini viņa mācības. You have been in the church. Tu esi bijis šeit draudzē. You should know his manner of life. Tu zini viņa dzīves veidu. It says you have known my purpose. Tu zināji manu mērķi. You have known what I want. Tu zināji manu nodomu. Tu zināji, ko es gribēju. For the church. Priekš šīs draudzes. You know what I talk about. Tu zini, par ko es runāju. Maybe he talks about soul winning. Varbūt viņš runā par dvēseli iekarošanu. Maybe he talks about church growth. Varbūt viņš runā par draudzes izaugsmi. Maybe he says, let's wait for God. Varbūt viņš saka, davai gaidīsim tagad Dievu. It's like, you know my purpose.
Tu zini manu nodomu Bībelē teikt. You know my faith. Un tad ir teikts, tu zini manu ticību. You know my long suffering. Tu zini manu pacietību, ja ciešanas. You know my charity. Tu zini manu mīlestību šajā acī. That is the love I have. Tā ir tā mīlestība, kas man ir. You know my patience. Tu zini manu izturību. You know sometimes you see a church member. Tu tādreiz redzi draudzes locekli. Your pastor has been very patient with you. Un šis cilvēks ir bijis ļoti pacietīgs ar tevi. You know where he picked you up from. Zini, kāpēc viņš tevi ir izvēlējies? You know your ways before you've turned out as you are today. Un viņš zina to, kāds tu biji pirms tu kļuvi tāds, kā tu esi tagad. You know how he has put up with you. Tu zini, kādā veidā viņš tevi ir pacietis. That's his patience. Tā ir pacietība. So in your day of temptation, tavā kārdinājuma dienā, as you are about to fight him, tad mirkli, kad tu gribēsi jau cīnīties ar viņu. Remember his patience. Atceries viņa pacietību. Remember his long suffering. Atceries viņa ciešanas un izturību. He says you have known my persecutions. Tu zināji manas vainojāšanas, ir teikts. So that you know the troubles that the pastor has been through. Tu zini šīs problēmas, ar kurām ir mācītājs gājis cauri. Troubles from different places. Tad problēmas no dažādām vietām. So that he said that you have known my afflictions. Te ir teicis, tu zināji manas ciešanas. That is his sufferings. Tas ir viņa ciešanas. His sufferings. Viņa ciešanas. You understand that when you get close to someone. Saprot, kad tu pietuvosies, tev būs tuvāks attiecības kādu no cilvēkiem. You see more about the person. Tu sāksi vairāk uzzināt par šo cilvēku. And you learn more about the person. Tu uzzini daudz vairāk par šo cilvēku. And therefore you understand the person even better. Un tad tu daudz vairāk un skaidrāk sāksi saprast šo cilvēku. And when you see his troubles, that is his afflictions. Un kad tu redzēsi viņa vajāšanas, viņa problēmas. You don't use it against him. Tu neizmantojies to pret viņu. It should rather tell you that so despite all these problems he has. Un tu sapratīsi, ka neskatoties uz šīm visām problēmām, kas viņam ir. He's able to preach to us every Sunday. Viņš tik un tā spēj katru svētdienu mums sludināt. He's able to counsel us every Sunday. Viņš katru svētdienu tik un tā spēj mums dot padomu. He's able to pray for us. Viņš tik un tā spēj par mums aizlūgt. He's able to visit us in our homes. Viņš tik un tā spēj pie mums atnākt. Visit us in hospital. Apciemot mūs, kad mēs esam slimnīcā. Sometimes he even supports us financially. Dažreiz viņš mums atbalsta finansiāli. After all the problems that he has. Pēc visām šīm problēmām, kas viņam pašam viņa dzīvē ir. So when you know his problems. Kad tu zini viņa problēmas. His persecutions. Viņa vajāšanas. It should rather make your loyalty very solid in the church. Tam ir jāpadara tavu lojalitāti pret draudzi daudz stiprāku. Hallelujah. Hallelujah. So loyalty. Tad lojalitāte. It's not a blind leap. Tā nav šis solis uz aklo. And disloyalty is the fruit of ignorance. Un tad neuzticība ir ignorances auglis. So remember these things about your pastor. Atceries šīs lietas par tavu mācītāju. When you are becoming faithful. Kad tu kļūsi, un tādā veidā tu kļūsi uzticams. The next principle. Nākošā lieta. Is that disloyalty. Neusticība is the fruit of immaturity. Ir kā immaturity latviski, zinu. Kad nenobrieduma auglis, kad tu neesi nobriedis. Immaturity, when you are not mature. Kad tu neesi nobriedis cilvēks. When you are childish. Kad tu esi bērnišķīgs. When you are inexperienced. Kad tu neesi pieredzējis. When you don't know much. Ka tu daudz patiesībā nezini. Because in 2 Samuel chapter 15 and verse 11. Jo 2. Samuela, which? 2 Samuel 15:11. 2. Samuel 15:11. The Bible says that Absalom went with 200 men out of Jerusalem that were called, and they went in the simplicity of their minds, and they knew not anything. Tad 2. Samuel 15:11. Un ceļā no Jeruzalemes ar Absalomu gāja 200 vīri, kas bija aizņemti, tie gāja savā vientiesībā un nekā nezināja par šo lietu. They didn't know anything. Viņi neko nezināja. And they were simple-minded. Viņi bija vientiesīgi. This simple-mindedness. Tad vientiesīgums. Is when you can't appreciate sometimes the complexities of life. Kad tu reizēm nespēj novērtēt dzīves sarežģētību. When you feel there's only one reason why something can happen. Kad tu tici, ka tikai ir viens iemesls, kāpēc kaut kādas lietas dzīvē notiek. One example is. Viens piemērs. When you see somebody. Kad tu redzi kādu. Who perhaps is divorced. Kurš
kurš ir šīries. A simple-minded person. Vientiesīgs cilvēks. Will always think that. Vienmēr domās. Divorce only happens when there's adultery. Ka šķiršanās notiek tikai dēļ laulības pārkāpšanas. And adultery by the man. Un protams, šo laulības pārkāpšanā bija vainīgs vīrietis. This is a simple-minded person. Tas ir vientiesīgs cilvēks, kas tā domā. Because by popular opinion. Jo šīs populārā doma. Men usually look more wicked. Jo vīrieši ir daudz ļaunāki. Men look bad. Vīrieši ir daudz sliktāki. Men look evil. Vīrieši izskatās šie ļaunuļi. And then it's like it's the only cause why somebody will be separated from his wife. Ja, un tikai tas ir vienīgais iemesls, kāpēc cits vīrietis meklēs kaut ko citu ārpus savas laulības. But as you mature in life, bet tad, kad tu sāksi pieaugt savā dzīvē, nobriest, you will discover there are other problems. Tu saprieti, ka ir citas problēmas. There are other problems in life. Ir citas problēmas dzīvē. There are other issues in marriage. Ir dažādas citas lietas laulībā. There are other issues in relationships. Ir dažādas citādākas lietas attiecībās. Just as there are other issues in church. Tāpat kā dažādas lietas problēmas draudzē. So when you see somebody, ja tu redzi kādu, breaking away, kurš atkrīt, it's not always because his leader is a bad leader. Tas nevienmēr ir vaina, ka viņu vadītājs ir slikts vadītājs. But there are other problems. Ir citas vēl problēmas. It's not only cancer that kills. Ne tikai vēzis nogalina. It's not only diabetes that kills. Ne tikai diabetes nogalina. It's not only hypertension that kills. Ne tikai hipertensija, kas nogalina. There are other things that can kill that perhaps are not even supposed to kill. Ir dažādas citāda veida slimības, kas nogalina, kam patiesībā nevajadzētu nogalināt. But because of simplicity. Bet tieši vientiesīgumā. Simplicity of mind. Vientiesīgumā. And then there are other things that also kill that are not so popular. Un ir citas lietas, kuras nav tik populāras, bet tās arī nogalina. Very few people die from it. Ļoti maz cilvēku patiesībā mirst no šīm lietām. So it's not known. Tā nav norma. So you have to understand. Tev ir jāsaprot. That there are more complex things that can cause problems in life. Ka ir daudz sarežģītākas lietas, kas var dzīvē ienest problēmas. But an immature person. Bet cilvēks, kurš nav nobriedis, nenobriedis cilvēks. An inexperienced person. Cilvēks, kuram nav lielas dzīves pieredzes. Just thinks of one simple thing. Viņš domā tikai par vienu vienkāršu lietu. And then just follows. Un tā seko. It's a simple-minded person. Tikai vientiesīgs cilvēks. That somebody can say to. Kuram var kāds pateikt. The pastor is taking our money. Ka mācītājs ņem mūsu naudu. Pastor is using our money. Mācītājs izmanto savā labā mūsu naudu. And then the person believes it. Un tad cilvēks tam notic. Then the person just follows. Un cilvēks sako šai domai. That is true. Jā, taču taisnība. It's true. Taisnība. His wife has new shoes. Jā, sieva viņam nopirka jaunas kurpes. His wife has a new jacket. Jā, viņa sievai jaunu žakete. His wife has a new car. Jā, viņa sievai pat mašīnu jaunu nopirka. It's our money. Tā ir mūsu nauda. But do you know where they get their money from? A tu zini, kurienes viņš pārdabūja to naudu? It's your money missing. Vai tu pašam trūks naudas? Kas tev? It's your money lost. Vai tu pazaudēji naudu? How do you just assume that somebody is taking your money? Kā tu vari uzskatīt, ka kāds vispār no tevis ņem to zog to naudu? Have you calculated what it takes to be where you are in the church? Tu vispār saskatīji, cik daudz par īri šeit visām patīm elektrībām ir jāmaksā draudzē? Have you calculated how much the hall costs? Tu saproti, cik maksā vispār šeit varbūt elektrība, viss, kas maksā? How much electricity costs? Cik ir elektrības rēķins draudzē mēnesi? How much the equipment costs? Cik maksā šie mūzikas instrumenti? I mean, if you calculate things. Ja tu saskaitīsi visu kopā. Against your 5 euro offering that you have been given. Salīdzinām ar to 5 euro ziedojumu iknedēļas. You will not sit there in your simplicity of your mind. Tu savā vientiesīgumās. And say that somebody has taken your money. Tu sapratīsi, ka neviens no tavas naudas neko tur negūst. Because you gave 5 euros. Tu tikai 5 dod. It's 5 that you have been given. Tu tikai 5 spēj iedot. All these years it's 5 euros that you gave. Katru nedēļu šos visus gadus pa 5 kam dēļ. And then you are saying somebody has taken your money. Un tad tu saki, ka kāds tavu naudu nepreiz izmanto. And you don't calculate how much does it cost to be here. Tu pat neapreķini, cik izmaksā šeit savākties kopā. Because if you work out your calculations well. Bet ja tu paņem tu kalkulātu. You stop giving 5 euros. Tu nu vairs nedodu 5 euro. You give 50 euros. Tu sāksi 50 dot. Because you ask yourself, is pastor a magician? Tu sāksi to teikt, mācītājs ir būris? How has he been managing with my 5 euros to keep us in the church? Kā viņš pa manu piečuku vispār apmaksājuši to te visu draudzē? Is he a magician? What is he? Vai viņš ir būris kaut ko? Ko viņš tur dara? Kā viņš tur? But when you are simple-minded, bet esi vientiesīgs, then you believe any nonsense. Tad tu ticēsi tādām muļķībām. So grow up.
pieaudz, kļūsti pieaudz. Tell the person next to you that grow up. Pasaki savam kaimiņam, kas sēž blakus, kļūsti pieaudzis reiz. Tell the person that grow up very quickly. Saki, un pieaudz ātrāk. Ātrāk pieaudz. The next principle of loyalty. Nākošais tad uzticības princips. Is that loyalty today? Kas lojalitāte uzticība šodien. Does not mean loyalty tomorrow. Tas nenozīmē, ka tu būsi uzticīgs rīt. It means that when you see somebody who is very loyal now. Tas nozīmē, ja tu redzi kādu cilvēku, kas šodien ir ļoti uzticīgs. That person. Tas pats cilvēks. There's no guarantee that that person is going to stay loyal. Tā nav nekāda garantija, ka viņš visu laiku paliks uzticīgs. In the future. Nākotnē. There's no guarantee. Nav nekādu garantiju. So you have to tell yourself. Tev ir pašam sev jāpasaka. That your loyalty today. Ka tavā lojalitāte uzticība šodien. Is not proof. Nav pierādījums tam, that you will be loyal in time to come. Ka tu būsi uzticīgs arī vēlāk. In Luke chapter 4 and verse 13. Lūkas 4. Nodaļā 13. Pantā ir teikts. The Bible says that when the devil had ended all temptation, he departed from him for a season. Un tur ir teikts, un vēlns visu savu kārdināšanu izbeidz, atstāja viņu līdz turpmākajam laikam. He departed for a season. Viņš atstāja viņu līdz turpmākajam laikam. It means that the devil gives loyal people breaks. Ka saprotiet, ka vēlns arī dot kādu starbrīžus uzticamiem cilvēkiem. And then he will try again. Un tad viņš vēlreiz mēģinās. He doesn't leave you permanently. Viņš neatstāja tev uz visiem laikiem mierā. He left for a season. Viņš atstāja uz kādu mirkli, kādu brīdi. So all leaders and all loyal people. Visi līderi un visi uzticamie cilvēki. Must always guard their hearts. Visu laiku viņiem ir jāsarga savas sirds. Always guard your heart. Vienmēr sargi savu sirdi. And always be alert and ready for the next attack. Un vienmēr esmi gatavs un nomodā sagaidot nākošo vēlnu uzbrukumu. So that you can fight the enemy off. Lai tu spētu atsist ienaidnieka uzbrukumu. Hallelujah. Hallelujah. Principle number 6. Sestais princips. Only loyal people catch the anointing. Tikai uzticīgi cilvēki satver svaidījumu. Loyalty has rewards. Tad uzticībai ir sava balva. So you have to remember that because of the rewards. Saprotiet, dēļ balvām. It goes rewards go to loyal people. Jo šīs balvas nāk tikai pie uzticīgiem cilvēkiem. In Matthew 25:21. Matei 25:21. Bible says, "Well done, thou good and faithful servant." Tur ir teikts, labi tu godīgais un uzticīgais kalps. Well done, thou good and faithful servant. Labi tu godīgais un uzticīgais kalps. It is when you have stayed for a long time. Tas, ka tu paliec uz ilgāku laiku. When you have been around for a long time. Kad tu esi bijis šeit ilgāku laiku. When you have been faithful for years. Kad tu bijis uzticīgs gadiem. That you qualify. Tā tu esi kvalificēts. For the inheritance that comes from the tā house. Tā mantojumam, kas nāk dēļ tā. That you qualify for the anointing on the man of God's life. Un tu esi kvalificēts arī saņemt daļu šī svaidījuma, kas ir šī Dieva svaidītā cilvēka dzīves. To be passed on to you. Ka šo svaidījumu tad pēc tam arī uz tev nodot. Nobody gives their riches to anybody that they meet. Neviens bagāts cilvēks nesatiek pirmo cilvēku uz ielas un atdod savu bagātību. No one give their rich treasures to anybody. Neviens savas bagātības neatdod pirmajam, kurš palūdz. It is for the loyal ones. Tikai uzticīgajiem. It's for the faithful ones. Tas ir tiem, kas ir uzticīgi. It is in faithfulness. Tas viss balsīts uz uzticību. That the anointing begins to pass on to you. Ka šis svaidījums lēnām tiek nodots tev. You see, in the book of the prodigal son. Excuse me. In the story of the prodigal son. Stāstā par pazudušo dēlu. The father said something to the elder brother. Tēvs kaut ko teica vecākajam dēlam. I believe it must be Luke 15 verse 31. Lūkas 15:31 pants. He said to him. Viņš viņam teica. All that I have. Viss, kas man piederēja. Is for you. Ir tavs. That's the boy who stayed in the house. Tas ir tas tam zēnam, kurš palika mājās. That's the boy who didn't break away.
Tas bija tas zēns, kurš neaizmuka no mājām. You see that the younger one, the prodigal one. Turpat tas jaunākais dēls, tas pazudušais dēls. When he came back. Kad viņš atgriezās. He got a party. Viņam uztaisīja viesības. He got music and dancing. Viņam pat bija mūzika un dējas. He got kebab. Viņam kebabu uzsepa. The fatted calf was killed for him. Rasnāko teļu priekš viņa nogalināja. But the father said to the one who has stayed in the house. Bet tēvs pateica tam, kas visu laiku bija palicis viņa namā. He said, all that I have. Bet viss, kas man šeit pieder, is for you. Tas ir tavs. All tas the ir tev. Blessings. Visas svētības tev pieder. All the blessings. Visas svētības. All the anointing. Viss svaidījums. All the gifts. Visas dāvanas. The grace on the house. Visa šī žēlstība par mūsu māju, namu. The wisdom of the house. Šīs nama gudrība. The knowledge of the house. Šīs mājas nama zināšanas. The experiences of staying around. Šī pieredze, ko tu gūsi paliekot ar mani. That everything that I have is for you. Viss, kas man pieder, tas pieder tagad tev. Is it sometimes in our dealing with fathers? Un dažreiz, kad mēs saskaramies ar tēviem. In our dealings with anointed servants of God. Un kad mēs saskaramies ar svaidītiem Dieva kalpiem. And dealing with our pastors. Un ka mēs saskaramies ar mācītājiem. We feel all that we can get from them are physical things. Mēs bieži vien uzskatām, ka vienīgo, ko mēs varam iegūt no viņiem, tas ir fiziskas kaut kādas materiālas lietas. But they are invisible things. Bet ir neredzamas lietas. They are invisible things. Ir neredzamas lietas. Anointings. Svaidījums. Spiritual gifts. Garīgās dāvanas. Spiritual blessings. Garīgās svētības. Inheritance. Mantojums. You inherit things. Tu manto kādas lietas. By being faithful. Ka tu tai laikā, kad tu paliec uzticīgs, ka tu esi lojāls, you inherit positions. Tu manto kādus pozīcijas, stāvokļus, amatu stāvokļus. You inherit ranks. Tu iemanto kaut kādas pakāpes. You inherit seats. Tu manto kaut kādus krēslus, amatus. You get spiritual things that the eye can't see. Tu gūsi tās garīgās lietas, ko ar dabīgām acīm tu nekad neredzēsi. Before you realize just by being around. Vienkārši tajā brīdī, kad tu paliksi un tu sāksi pēkšņi saprast. You have some things in your life and ministry. Ka tev ir kaut kādas lietas tavā dzīvē un tavā kalpošanā. It comes through faithfulness. Kuras tev ir nākušas tikai dēļ tavas uzticības. It comes to the faithful. Kuras nāca tikai dēļ tavas uzticības. It comes to the faithful. Kuras nāk tikai dēļ uzticības. It comes to those who are faithful. Kas nāk un tiek dotas tikai tiem cilvēkiem, kas paliek uzticīgi. Just by being faithful. Vienkārši, ka tu paliec uzticīgs. Just by being around. Vienkārši, ka tu esi pieejams. Those things pass on to you. Ka šīs lietas tev tiek nodotas. You don't have to ask for it. Tev pat nevajag lūgt tās. You don't have to buy it. Tev nevajag pirkt tās. You don't have to apply to it. Tev nevajag pieteikties uz šīm lietām. It comes to you. Viņas tās nāk. It comes to the children. Tās nāk pie bērniem. Children inherit from their parents. Bērni gūst mantojumu no saviem vecākiem. Children get things from their parents without having to ask for it. Bērni gūst mantojumu no saviem vecākiem pat tad, kad viņi nelūdz to. They have it. Viņiem tas pieder. So there are gifts that come to you by being faithful and by being loyal. Ir kādas dāvanas nāk pie tevis, ka tu paliec lojāls un uzticīgs. Well done, good and faithful servant. Labi darīts, mans uzticīgais, labais kalps. Well done, good and faithful servant. Labi darīts, mans labais un uzticīgais kalps. Then the rewards follow. Un tad tikai nāk šīs balvas. Hallelujah. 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 I can't hear you saying amen. Nedzirdu jūsu āmen. Now. Tagad. Three causes of disloyalty. Trīs iemesli tad neusticībai. Causes of disloyalty. Tad iemesli neusticībai. Number one. Pirmā lieta. Is an erratic personality. Unstable personality. Tātad nestabila personalitāte. Unpredictable personality. Tāds cilvēks, kurš ir nestabils tāds. Someone who is unstable. Cilvēks, kurš ir nestabils, tāds neprognozējama personība. Someone who is unpredictable. Cilvēks, kurš ir tāds nenosakāms. You can't tell what he will do. Tu nezini, ko viņš tālāk darīs. You can't tell what he's up to. Tu nezini, ko viņš tagad darīs, ko viņš grasās darīt. Such people. Tādi cilvēki. You can't trust them. Tu nespēji viņiem uzticēties. They are not faithful people. Viņi nav uzticīgi cilvēki. Their personality, the way they are.
Viņu tā personība, tas veids, kā viņi uzvedās. In this church today. Šajā draudzē šodien. Tomorrow in another church. Nā, rītā citā draudzē. With you today. Šodien ar tevi draudzējis. Tomorrow in another place. Rītā citā vietā. That's what I'm saying to you. Es saku jums par tādiem. And maybe to all leaders and all pastors. Jums visiem līderiem mācītājiem. Don't choose talented people. Neizvēlties vienkārši talentīgus cilvēkus. Don't choose gifted people. Neizvēlties apdāvinātus cilvēkus. Don't make gifted and talented people your associates. Nepadari talentīgus un apdāvinātus cilvēkus par saviem palīgiem. Choose faithful people. Izvēlies labāk uzticamus cilvēkus. Choose faithful people. Izvēlies uzticamus cilvēkus. There's no, I don't know any pastor in our church. Es nezinu nevienu no mācēm mūsu draudzēs. Who came from another church? Kurš atnāktu no citas draudzes? With a certificate. Ar sertifikātu. That this is my certificate. I'm a pastor. Šis ir mans mācītājs sertifikāts. Can I join your church? Vai es varu pievienoties vai draudzēji? No, we don't do that. Nē, pie mums tā nenotiek. All our pastors are in-house trained. Mūsu mācītāji mūsu draudzē arī tika apmācīti. As you can see, we have enough books to train a pastor. Tu redzi, mums ir pietiekuši daudz grāmatu, lai apmācītu mūsu mācītāju. Everybody is training house. Visi ir ieguvuši pašmājas apmācību. There's nobody from outside. Nav neviena no ārienes. Because the question is, jo jautājums ir, why are you coming from outside? A kāpēc tu vispār nāc pie mums no ārienes? Why are you coming from outside? A kāpēc tu gribi nākt pie mums no tās vietas? Why are you leaving where you are leaving? Kāpēc tu pamet to vietu, kur tu atrodies? Tagad kāpēc nāc pie mums? The reason why you are leaving there. Iemesls, kāpēc tu pamet to vietu, will be the same reason why you live here. Tas būs tas pats iemesls, kurš pēc laika notiks tev, kāpēc tu iesi prom arī no mums. When you see someone who has left somebody, kad tu redzi, ka kāds ir kādu pametis, and is coming to you, un viņš nāk pie tevis, you should rather be afraid of the person. Tev labāk baidīties no tāda cilvēka. Don't be impressed with gifts. Nē, esi iespaidots no viņa dāvanām. And certificates. Un sertifikātiem. And what people say they have done. Un ko cilvēki stāsta, kādus varondarbus viņi ir veikuši. The best group of people to work with. Vislabākie cilvēki, kuriem strādāt. Are your sons and daughters. Ir tavas meitas un dēli. People that you give birth to. Tie cilvēki, ar kuriem tu dalies ar vislabāko. People that you birthed in the ministry. Tie cilvēki, kurus tu esi dzemdējis savā kalpošanā. And they grew up with you. Viņi kopā ar tevi aug. They have grown up with you. Viņi kopā ar tevi ir pieauguši. You know them very well. Tu ļoti labi viņus pazīsti. These are the best people to have around. Tie ir labākie cilvēki, ar kuriem vispār asociēties. Not the person who has come with a certificate. Nevis tas, kurš atnāca to sertifikātu sejā bārš. Not the person who has come with pictures. Nevis tas, kurš nāk un šaka, ka esmu liels sludinātājs. That this is who I am. Reku manas bildes, pasties, kāds varans. This is what I am. Šitas, what es esmu. This is what I can do. Un šito es spēju darīt. No, that is an erratic personality. Tas ir cilvēks, kuram nestabila personalitāte. He's just broken off from somewhere. No viena ir aizmucis. If you take him in, paņemsi un atradīsi pie sevis. He will break away from you soon. Viņš no tevis arī aizmuks pēc kāda laika. Recently, nesen, not long ago, nesen, a pastor friend of mine in London, viens no maniem draugu mācītājiem Londonā, he said to me, viņš man teica, one of your members, viens no taviem locekļiem, from one of our branches, vienā no mūsu filiāles draudzēm, has just joined his church. Tikko ir atnācis un pievienojas viņa draudzē. She's a wonderful singer. Vai ka ļoti skaista dziedātāja. She sings beautifully. Tik skaisti dzied. Nicely talented. Tik talentīgs cilvēks. But she has left her pastor. Bet viņa ir pametusi savu mācītāju. And she has gone to this other church. Un aizgājusi tagad uz šo otru draudzi. But the pastor in this church is my friend. Bet šis mācītājs tajā draudzē ir mans draugs. So he came to ask me. Viņš man pajautāja man. What should I do with it? Ko lai man ar viņu tagad darīt? Do you know what I said to him? Zini, ko es viņam teicu? Do you know what I said to him? Zini, ko es viņam teicu? Do you want to know what I said to him? Gribat vispār uzzināt, ko es viņam atbildēju? Tell them they are not saying anything, so I won't tell. Jūs neko pārāk klusi, jūs man atbildēt, neko nestāstīšu. Do you want to know? Gribat patiešām zināt? I said to him. Es viņam teicu. I said to him. Es teicu viņam. All the good ones. Visi labie. Are still in the church. Ir vēl joprojām ir palikuši manā draudzē. I met him on a Monday. Es viņu satiku pirmdienā. So I said to him yesterday. Sko vakar. That is Sunday. Tas bija svētdien. All the good and loyal ones. Visi labi un uzticīgie cilvēki. They came to church. Viņi atnāca uz manu draudzi, uz draudzi. So you decide what to do with this one. Un tu pats lem, ko darīt ar tādu cilvēku. I said all the nice ones. Visi jaukie, kas bija manā draudzē, tie atnāca vakar. They are still in the church. Viņi vēl joprojām atnāca. Viņi palikuši. Un draudze bija pilna. This one is true. She has a beautiful voice. Jā, viņa ir smuka balss. She sings nicely. Jā, viņa skaisti dzied. But bet there's a problem. Bet ir problēma. She's hurt.
Viņa She's hurt. Viņa ir sāpes. She's not happy. Viņa nav laimīga ar kaut ko. So if you want an unhappy person, ja tu gribi nelaimīgu cilvēku, you can take her. Savā draudzē ņem. You are a human being. Tu esi cilvēks. One day you also offend her. Kādu dienu tu arī ar kaut ko viņu aizvainosi? And she walk away. Un atkal arī no tevis aizies. Is he a faithful person? Uzticīgs cilvēks. Doesn't walk away because they are hurt. Viņi neiet prom vienkārši tāpēc, ka kāds viņu sāpinājis. In normal human relationships. Tās ir normālas cilvēciskas attiecības. Somebody gets hurt. Kāds šajā attiecību vidū tik sāpināts. Someone gets offended. Kāds abižosies. But you stay in it. Bet tik un tā tu paliec šajās attiecībās. I mean, if you've been married before. Ja tu esi kādreiz bijis precēts. You marry the person you say you love. Tu papracies cilvēku un tajā brīdī teici, es viņu mīlu. You really love the person. Tu patiešām tajā brīdī viņu mīlēji. But in the marriage. Bet laulības vidū. The person will offend you. Tas cilvēks tev apvainos. You will be unhappy. Tu būsi nelaimīgs. The person will do something that will upset you. Cilvēks darīs kaut kādas lietas, kas tev laulātais biedrs tev apvainos. But when you are not happy, that doesn't mean you pack your bags and say I'm going. Tas nenozīmē, ka tu neesi laimīgs ar laulāto biedru, paņem savus čemodānus, mantiņas un ej prom. There's a word called forgive. Ir tāds vārds, ko mēs saucam piedošana. Forgive. Piedot. Forgive. Piedot. Forgive. Piedot. So we forgive in relationships. Mēs piedodam mūsu attiecībās. So I said to him. Es viņam teicu. The person that you have. Tas cilvēks, kas pie tevis ir atnācis. She can't forgive. Viņa nespēja piedot. She can't overcome her hurts. Viņa nespēja pārkāpt sev pār un piedot savām pārkāpt pār savām sāpēm un piedot. An offended person is a dangerous person. Cilvēks, kurš ir aizvainots, abižojies, viņš ir ļoti bīstams cilvēks. Someone who is offended. Cilvēks, kurš ir aizvainots, abižots. And can't get over the offense. Un nespēj pārkāpt pāri savam aizvainojumam. It's a very dangerous person. Tas ir ļoti bīstams cilvēks. So erratic people. Tad nestabilie cilvēki. Are dangerous people. Ir ļoti bīstami cilvēki. Very, very dangerous people. Ļoti bīstami cilvēki. In Proverbs. Tad Salmona pamācība. 24 and 21. 24, 21. That's the verse I want you to have. Es gribu, lai šo Proverbs rakstu 24 and verse 21. Tad Salmona pamācības 24, 21. Mans dēls bīsties to kungu un ķēniņu un nejaucies starp dumpiniekiem. It says that fear the Lord and the king and do not meddle with them that are given to change. Jā, tad nepinies ar dumpiniekiem. Don't deal with people who change easily. Nevai pīties ar tiem cilvēkiem, kuri viegli maina savas domas. Because there are people who change easily. Ir cilvēki, kas ļoti bieži maina savu veidu, dzīvesveidu un domas. The second reason for disloyalty un otrs iemesls, kāpēc ir neusticība is financial reasons. Ir finansiāli iemesli. Financial reasons. Finansiāli iemesli. When people want money. Ir cilvēki, kuri grib naudu. They want to be in charge of the offerings. Viņi grib pārvaldīt draudzes ziedojumus. When they look at the church. Viņi skatās uz draudzi. And they see the offerings coming in. Viņi redz, kā ziedojumi nāk un iet. They think to themselves. Viņi domā pie sevis. If I also have the church. Ja man būtu draudze. And I'm the pastor. Es būšu mācītājs. All this money will be for me. Visa šī nauda būs man. But you see, in 1 Timothy chapter 6 and verse 10. Pie 1:6-10. The Bible says that. Bībele ir teikts. The love of money. Ka mīlestība uz naudu. Is the root of all evil. Ir visa ļaunuma sakne. When you love money. Kad tu sāc mīlēt naudu. You will do a lot of wrong things. Tu izdarīsi pieļausi ļoti daudz nepareizu lietu. You will make a lot of wrong decisions. Tu nepareizas lēmumus pieņemsi. You will make a lot of wrong moves. Tu nepareizas darbības izdarīs. You will do a lot of evil things. Tu darīsi daudz ļaunu lietu. That's the love of money. To padara arī mīlestības naudu. Don't when it gets to the ministry, don't take decisions because of money. Kad runa iet par kalpošanu, nepieņem lēmumus dēļ naudas. Because you always do the wrong thing. Jo vienmēr šajā veidā tu darīsi kaut ko nepareizi. So financial reasons. Finansiāli iemesli. Is one of the reasons why people become disloyal. Ir iemesls, kāpēc cilvēki kļūst neusticīgi. In Ecclesiastes chapter 5 verse 10. Excuse me. Ecclesiastes chapter 5. Salmona mācītājs 5:10. The Bible says that he that loveth silver shall not be satisfied with silver. Tad, desmitais pants. Ja manta vairojas, tad vairojas arī tie, kas to apēd. Un kāds labums tam, kam tā pieder, kā tikai acīm paskatīties?
When you like money, kad tev patīk nauda, money never satisfies you. Nauda nekad tevi neapmierina. Tas devītais pāns latviešiem. You always want more. Jo tu vēl vairāk gribēsi naudas. You always want more. Tu gribēsi vairāk naudas. You always be asking for more. Tu vēl vairāk un vairāk jautās, can I read this, verse 9. Devītais pāns. Kas mīl naudu, tam nekad nepietiek naudas, un kam ir prieks par bagātību, tam nekad nepietiek ar ienākumiem, taču arī tas ir niecība. Beautiful. So be careful about money. Tāpēc esi ļoti uzmanīgs, kad runa iet par naudu. Judas betrayed Jesus for money. Jūda nodeva Jēzu naudas dēļ. Gehazi disobeyed Elisha for money. Gehazi, viņš nodeva Elīsu naudas dēļ. And both of them did not end up well. Un abiem viņiem dzīves beidzamās dienas nebija tik labas. And then the third reason for this loyalty, the third cause. Un tad trešais iemesls, kāpēc cilvēks ir neusticīgs, is missing God's direction. Ka viņi palaiž garām Dieva virzienu, Dieva norādījumus dzīvē. You see people when they are about to break away from the church. Redziet, tad tie cilvēki, kas gatavojās atkrist no draudzes, that is when they say that God is leading them. Viņi ir tie, kas saka, ka Dievs viņus vada. Jeremiah chapter 14 and verse 14. Jeremijas 14:14 ir teikts. Tas kungs man atbildēja, pravieši sludina melus manā vārdā, es tos neesmu sūtījis, neesmu tiem pavēlējis, nedz ar tiem runājis, tie sludina jums melu parādības, izdomātus viltus pravietojums un pašizdomātus savas sirds maldus. Jeremiah 23:16. 23:16 Jeremijas. Tā saka tas kungs Cebauts, neklausait praviešu vārdus, ko tie jums sludina par nākotni, tie jūs tikai maldina, tie sludina pašu izdomātas parādības un ne tā kunga uzdevumā. Hallelujah. Hallelujah. So you see, one of the common tricks that the devil uses that he gives people a word and that which is a lie and tells us that God is leading you. Tātad viens no trim viltībām, ko Sātans izmanto, viņš izmanto to, ka cilvēks sāk kaut ko no sava prāta runāt un ar vārdiem, tā saka tas kungs. So you see the person makes a move. Cilvēks izdara kaut kādu soli. And it ends in disaster. Bet galu galā rezultāts ir liela neveiksme. Though he will say what he is doing is based on a prophecy. Pat neskatoties to, ka viņš to dara, jo tas ir balsīts uz šo pravietojumu. A prophet said do this. Pravietis saka dari to. A prophet said do that. Pravietis saka dari šito. And then they break away from the church. Un tad viņi atkrīt no draudzes. And then they end up as nothing. Un pēc tam galu galā viņiem nekā arī nav. Because they missed God's direction. Jo viņi palaida garām Dieva virzību, Dieva vadību. May you never miss God's direction. Nekad nepalaid garām Dieva vadību. May you never miss God's ways. Nekad nepalaid garām Dieva ceļus. Pacelsimies mūsu kājām un lūksim kopā. Wow. Wow. This is a serious session. Šī ir ļoti svarīga tēma. So I want you to pray for your heart. Es gribu lūgt par jūsu sirdī. I want to lay hands on your heart. Es gribu uzlikt savas rokas uz jūsu sirdī. And pray for your heart. Gribu lūgt par jūsu sirdī. That you always be faithful. Lai jūs vienmēr būtu uzticīgi. That you always be loyal. Lai jūs vienmēr būtu lojāli. That you always be stable. Ka jūs vienmēr būtu stabili. That Satan will not be able to sow a seed into your heart. Lai Sātans nespētu nekādu sēklu sēt jūsu sirdīs. Pray for yourself. Lūdz pats par sevi. Pray for yourself. Lūdz par sevi. Pray for yourself. Lūdz par sevi. Lay hands on your heart. Uzliec rokas savai sirdī. And pray for yourself. Lūdz pats par sevi. That Satan will not be able to sow a seed in you. Lai Sātans nespēj savu sēklu savā sirdī sēt. He will not be able to deceive you. Lai viņš nespētu tevi pievilt. He will not be able to guide you away. Lai viņš nespētu tevi vest projām. But you be a loyal person. You be a faithful person. Tu esi būs uzticīgs cilvēks. You be a dependable person. Tu esi cilvēks, kuru var paļauties. You be a fruitful person in tu the house of God. Tu būsi auglīgs cilvēks. You will stay and be fruitful. Tu paliksi un sāksi augļoties. You will stay and do well. Tu paliksi un tev viss labi izdosies. Thank you Jesus. Paldies tev Jēzu. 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 For faithfulness. Pa uzticība. For the spirit of faithfulness. Lai uzticības gars nāk. For the spirit of
of loyalty. Lai lojalitātes gars nāk. In this church, Lord. Šajā draudzē, kungs. In this church, Lord. Šajā draudzē, kungs. Let the people be loyal, Lord. Lai cilvēki ir uzticīgi. Satan, we rebuke you. Sātan, mēs tevi sasaistām. Devil, we rebuke you. Sātan, mēs tevi saistām. You will not sow a seed into any heart and any mind. Tu nesēsi šo cilvēka sirdī savas sēklas. We curse you. Mēs tevi nolādām. We curse you. Mēs tevi nolādām. We destroy your works. Mēs iznīcinām tavus darbus. Mēs iznīcinām tavas sēklas. In the name of Jesus. Jēzus vārdā mēs to lūdzam. Father, I thank you. Tevs to pasakos. Let there be faithfulness. Lai uzticība nāk. Let there be faithful people. Lai viņi ir uzticami cilvēki. Bless your church, Lord. Svēti savu draudzi, Dievs. With faithful hearts. Ar uzticīgām sirdīm. And faithful minds. Ar uzticīgiem prātiem. Father, heal every offended heart. Lai viņu sirdis ir uzticīgas. Heal every mind that is confused. Piepildi ikvienu prātu, kurš ir apjucis. Change them today. Maini viņus šodien. Into faithful servants. Maini viņus, padari viņus par uzticīgiem kalpiem. Into reliable servants. Lai viņi ir uzticami kalpi. Make them useful in your house. Lai viņi ir noderīgi tavā namā. Make them stable in your house. Lai viņi ir stabili tavā namā. Thank you, Father. Paldies tev, Tēvs. For your great grace. Par tavu varano žēlstību. In Jesus' name. Jēzus Kristus vārdā mēs to lūdzam. Amen. Amen. God bless you. Lai Dievs jūs svētī.